Kristīna, un mēs atrodamies izstādē. Un šī izstāde atrodas... Jā. Kultūras un tautas mākslas centrā Ritums piekdienā. 5. decembrī bija divu tautas lietušķo mākslas studiju atklāšanas, kad sadraudzība starp vienu tautas lietušķo mākslas studiju un otru. Viena veido savukārt nu, tad tos saucamās senlatviešu vārdā dreļi, kur ir audējis, tas ir mēnešiem darināti, austi, ar sīkiem dzīpariem, raksti. Roku darbs. Roku darbs. Un kā arī otrs, kas savukārt izmanto tāds dabīgos materiālus. Mm. Dažādas rotas, dažādas veidojumi. Wow, lampiņu arī var iepuzarot. Vai tieniņās? Protams, saku, var redzēt, kā no dabīgām atrāk, ko mēs tiešām kādu skaistumu varam izveidot. Un jā. Atmiņā paliekoši. Un tās dabiskās krāsiņas arī. Krāsu, jā, krāsu salikumu, kā tu tur, ar kā tu studijas dalībnieci izrunāt to krāsu nozīmi, to salikumu, to zīmu salikumu, kā tu viņas ir domājuši, saku. Un vēl prieks par to dalībnieču skaitu, kas arī darbojās. Ir jā. Daudz, ir tiešām daudz, viņas ir rotāja 49. Un tie ir lini, vai ne? Jā. Cik tīži. Cik dīži, tiešām dīži, pareizais vārds. Wow. Izdomu, tiešām. Un putniņi. Un tas ir no lapām. No pupām, laikam. No pupām. Jā, no pupām. Šis ir no pupām. Pupkveļi. No lapām ir tur tie sarkanie, kur vienkārši interesanti ir satītas lapas. Tās ir lapas? Tās ir lapas, kuras ir satītas un caurdurtas. Tā ir kā uzfilmē, bet nesaprat, ka tās bija lapas. Jā. Jā, un tad lejā redzēt tā lapiņas kā. Un tās ir tās rudens krāsiņas, nekas jā, nav tonās, nekas. Nē, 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 tas viss ir dabīgais materiāls, tāpat ir tā čieku, viņa kāda ļoti interesanti. Un šeit jau ir no līdz dienas, kad nāks ģimenes ar bērniem, veidos dažādas gan mūzikas instrumenti, varēs izmantot, taisīs koncertu bērni. Radīs skaņu gan arī ar tējām, gan arī... Oh, kas par villaini! Wow! Un it kā tik vienkārši. Pieeja tūmā un katru to līniju ierauga, kas saka vairāk mēnešu garumā, saka, tas ir taisīts. Jā. Nu. Pa, tieniņā, cik elpa aizgrābjoši toņi. Jā, saulainās debesis. Pie katra tā darba un... Saulainās debesis. Un šo izstādi jā, ir iekārtojusi rotas vadītājā ikrūmiņa arī. Jā. Un šeit redzams arī visi dalībnīcas, gan jā. No rotas, gan no rezēdas. Te ir divas studijas, jā. Te, jā, kopā divas studijas, kas ļoti draudzīgas. Un tas ir Rīgā vai kur viņas ir? Kodža? Viņas no Rīgas vai kā? Direktori no Rīgas, jā. Darbojās pie mums šajās telpās. Ak, tā? Jā, tā kā. Tad vēl par otru. Tu jums te stēles kaut kur ir, jā? Stēles viņas šī studija darbojās Pārdaugavas mūzikas un mākslas skolā. Lūk. Un tā ir pirmā reize, vai kā jums tā izstāde? Nu, šādas izstādes mums noteikti katru mēnesi ir cita izstāde. Un tad mēs, principā, cenšamies gan, lai ir tautas lietušķās mākslas studijas izstādes, gan, lai atbalstam jaunos māksliniekus, gan gleznotājus, gan foto. Un tā mēs tā kā
varēna mums tā kā... Studijai tā noteikti nav pirmā izstāde. Studijai būs nākamā gadā 50 gadu un 50 gadu, lielā, gadu jubilēs lielā izstāde. Tā kā mums jau 50 gadus izstādes tā izsa. Varbūt jūs pasakiet to savu vārdu? Līga Miķelsona. Tas ir direktori, ja? Direktori pienākumu izpildītāji. Paldies, un jūs būtu? Esmu Evi Glūste, direktors vietnieci radošajā darbā. Lielas paldies jums par tik vareniem darbiem. Mums iespēja aplūkot un baudīt. Paldies mūsu studiju dalībniecēm, māksliniecēm. Nu jā, bet telpas jau nav viegli tagad arī, vai ne? Tas viss ir tā saistīts. Jūs sagādājat tās telpas, viņas sagādā mākslas darbs. Nu jā. Vienots. Izstādes mēs jau trenītā gadu uz priekšu jau zinām, mēs jau nākamā gadā zinām, mums ir gandrīz viss aizņemts. Jā. Tad arī jā. Gatavojās speciāli izstādē. Jā. Jau uz gadu uz priekšu viss ir saplānots, ja? Jā. Kāds, šad tad ir kāds robiņš, varbūt palicis brīdis, un mēs kaut ko vēl jau ir piesakās no malas, kāds mākslies, kāds grupiņas, varbūt kāds Wow, cik precīzi tas ir uztaisīts. Filigrāni. Un tur tie linu pušķīši, ja kā rotā. Labi, tad mēs tālāk, mēs pie līviem. Jā, ir jau vēl viena telpa, kur mēs ātribam, kur būs arī nākamā. Šī ir mūsu kamīna zāle. Kurā arī notiek dažādi pasākumi. Mums viņa ļoti mīļa. Wow! Te ir tāda nostaļģija. Protams, ir plānojums arī viņu nākamajā gadā izremontēt, lai mēs varētu šeit turpināt piepildīt dažādiem pasākumiem. Bet nu piektdien mums notikās kopā, tad arī izstādes atklāšana arī veļu vakars. Te bija pilnās galvas. Maskošanās. Veļu, lai tad būtu beidzies, jā? Ķekatā, jā? Jā, Un te ir kaut kāda darbnīca, vai ne? Te būs, te nāks meistaru un rādīs. Jā. Te ir sakarā, ka meistars, jā, alībiešiem. Jā, tas ir viss kopā darbnīca šeit, tur augšā viss notiekās, tad izstāžu zālē. Tur bija rakstīts, jā, ka varēs rotas darināt, jā. Viņi vēl nav sākuši īsti. Vēl nav, tāpēc arī būs iespēja sākt. Skaisti. Viss jau pie galda, jā? Jūlgi? Jā. Roms viesojās. Par šo pasākumu jau interesējās. Varbūt es sakaru parunāt ar... Labi, paldies. Pasākumu organizātoru. Labdien. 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 Latviešu biedrīgs. Jā, jā. Līdz rieti. Patiekam, organizēt. Un varbūt tās... Ko es esmu nokavējusi? Jūs jau visu paspējāt... Mēs šodien runājuši gan par Bārbanas dienu, gan Niklāvu dienu, gan ziemas saugriežiem, par to, kas darāms, kādas īpašas atšķirības varbūt ir fiksētas tieši ziemeļu kurzemes pierakstos. Tad mācījāmies līvu mēlē gan dziedāt, gan dansot ar līvu soli. Un tad tagad viss cienājas ar īpašiem ēdieniem, kas saistās ar šo laiku. Šodien dabūju no Līgas sievas īpašas rūdzu piparkūkas. Jam. Tad šeit, protams, cūkas gaļa, cūkas cepetes pamazās tādā. Jā, tāda Niklāva dienā ērglis krīt no koka. Jo tā nakts ir tik ļoti gara, ka viņš nevar līdz rītam nogulēt. Un viņš var aiznest to gaismu bromu, bērnus un visādi savādāk, un tad parasti vecāki viņu noķer un pagatavo. Rekur arī mūzējies, reku gaismu jau pieēdīs. Ceps un nekaitīgs. Te ir rāceņi ar sivi,
Krāciņi ar zivi. Vai šeit ir deviņēja dieni? Nē, deviņi te nebūs, laikam. Es nezinu, saskaitu. Būs gan rīt deviņi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9! Tieši tā. Ir gan jāja. Ir. Pirmkārši. Es tos sapņoju, es biju bērniem no Sandilas, no vakciem uz mielām, kur vakcākiem bija jāgājas daudz. Mēs taisījām no deviņu sēdus. Pareizties. Kas tas par ausi? Ar dzērvenēm? Ar ausis, ar... Jā, jā. Vai ne? Dažādām, jā. Re, kur ir bārbanas putra, bārbanas androk, ko vāru no dažādiem pākšaugiem un no visiem dārziņiem, kas tavā dārzā aug. Jā. Un lai nākamajā gadā viņu ļoti labi augtu. Protams. Un tāpēc šī ir vienīgā putra, ko sauc par raibo putru vai krāseno putru. Mm. Un redz, gana raiba ir. Viņa tiešām ir raiba. Un kas tad ir pa ķipīšiem? Tie ir sālīši, ja? Tie ir sālīši. Jā, vara. Un tie spāni ir ausīši. Krita šo ēru. Tur ir kartupēc, ko parasti cer kaut ko un skurā. Rūtas pipa tūpina. Mēs varam viņus atnest arī uz pilsētu un ienest tādā parastā pilsētas epešu krāsnī. Jā. Ne tikai maizes krāsnī vai ugunskurā. Tas ir kartupelis. Dāve attais vien vaļā. Jā, kurā nogriež vāciņu. Un tad var ieliek spētīt vai neliek, ja nav tāds gaļas ēra. Un iesit olu. Vāciņš virsū. Tas te tur jau ir izdarīt, ne? Jā, jā. Nu, re, noņem vāciņu. Tur ir oli iekšā. Jā. Re, kur ir to olā pakšā spētītis. Ei, nu. Varēn gārda. Mazie mums ir ar... Pagaļ, bet tas tās varēs, es tā īsti nesaprēju. Tad es tur es viņu atgriežu. Un tur vajag izgribt kaut ko, jā? Jā, izgribt. Nogriez vāciņu. Un tad tu izgrieb to kartupeli. Un tad tu viņu pildi dažādi. Šim konkrētam to viņu pastāsimies, jā? Ne. Apakšā speķītis ir. Tur speķītis ir, jā. Jā. Tā viņš ir cik dziļi. Citi ir ar oliņu un ar sieriņu. Un tu ar visu miziņu var graust nost, protams. Jā. Tāpēc jau to es viņu sagramžļāju. Tā. Un tie sklandrausīši, tos man arī... Ko man taisīja tā vīrimāte kādreiz to sklandraušu? Ar sklandraušiem ir tā, ka nu, īstenībā jau tā tradīcija ir diezgan lielā reģionā, kur ir šīs dažādās uz pamatnītes, jā, pildītas ar dažādu gardumu. Šie konkrētie ir brīnišķo suitu cepēc aptirīgā. Un mēs runājam, ka ir divi dažādi ir gan saldie, jā, ar piespienu un āboliem. Gan sāļie, klasiski, kartupeļiem un burkāniem. Bet tāpēc līdiem visos pierakstos ir rakstīts par ļoti, ļoti daudz dažādu pildījumu raušiem. Tur var būt kartupeļi, tur var būt siļķe, tur var būt gaļa, tur var būt meža veltas dažādas. Jā, tāpēc, ka tā ideja ir formiņa, kur tu piepildi. Un tas ir no rūtu miltiņiem, vai ne? Jā, tāpat arī dažādas karašiņas, nu, šīs ir mums tagad visvairāk pieejamās karašiņas, bet šāda veida maizītes, kas ir pildīts ar jebko, ar ļoti dažādiem pildījumiem, ar klasiskas stīvu veidienas, pie kam parasti šādos raušos, arī speķi raušos, ir kādi viltus rauši, kas ir ar pelniem piebāst vai ar kaut ko citu. Tā jau tādot, jā. Ar jūgi, te Andrēs, pēc, ka jums arī interesē, varbūt tāds pēc iespējas. Jā. Un tas ir viens no dižiem meistariem, rotkaļiem. Pastāst. Un viņš savus dēlus mums ir izīrējis. Un tad, reku, viens dēls rādās tūliņ, mēs viņiem sekosim lejā. Un tad ļaudis varēs savus rokas sprāts kaut un gredzenis griezt. Skaisti. Es gan pēc profesijas esmu tīrs kalējs, nevis rokas. Tīrs kalējs. Ārkārtīgi tīrs kalējs. Ar pārīgu vecāks tad nodarbojas ar rotām vairāk. Ar skaistumu. Guntīs, es nezināju, ka tur esi līdietis. Nē, es kuris esmu. Saprot, un... Bet viņi tur kopā maisījās kursenē. Jā, kopā dzīvoja. Viņi kopā izdzīvojās un tad redāmies meitis tā rezultātā. Nu, tad lai top vēl. Lai diži un top vēl. Tad es pauzēju. Jā.